Lai gan līdz vasaras riepu sezonas maiņai vēl aptuveni 3 mēneši, šo laiku jau ar bažām gaida neviens vien autoservis. Riepu maiņas laikā, ja tās bija gana nobraukts un vairs nav lietojamas, daudzi klienti tās atstāja turpat servisā, savukārt, kur riepas likt tālāk, par to parūpējās jau pats autoservis. Problēmu nebija nekādu, tās tālāk savāca Ziemeļvidzemes atkrituma apsaimniekošanas organizācija un nogādājusi atkrituma noglabāšanas poligona Daibe. Turklāt, tas viss bija bez maksas. Nu, šie laiki ir beigušies, un turpmāk šīs ZAO pakalpojums būs par maksu. Tā ir ļoti liela problēma. To, es saku, izvatīs visu servisu. Es saku, līdz šim tā nebija nekāda problēma, kas tika veiksmīgi atrisināta. Pieļauju tā doma, ka daudz ko darīs, ielādēs riepas piekabītē un aizdīs viņas uz mežu. Un tad, saucamais, tev dabu tiek piesārņot un vispārējais. Ripo autocentrs gan rīkosies kā līdz šim, pieņems no klientiem riepas un nodos tās Ziemeļvidzemes atkrituma apsaimniekošanas organizācijai. Tiesa tas neizmaksās lēti, bet ja reiz tāda situācija radusies, tad nekas cits neatliek. Mums ZAO nācās pieņemt kardinālu lēmumu. No šā gada 1. Decembra mēs nolietotās autoriepas pieņemam par samaksu. Līdz šim tas bija viss pa velti. Situācija, diemžēl, ir tāda izveidojusies, jo ir liels problēmas ar riepu tālāko pārstrādi. Nav īsti stabilas vietas visās Baltijas valstīs. Un arī vienīgais legālais pieņēmējs Cemex Latvijā arī šobrīd negrib viņas ņemt. Pat ja arī Cemex jeb cementa ražotājs pieņemtu riepas to nogādu līdz rūpnīcai, kas atrodas Brocēnos, Ziemeļvidzemes atkrituma apsaimniekošanas organizācijai izmaksātu dārgi. Tāpat arī līdz šim riepu nogādu līdz poligonam Daibe nebija lēts prieks. Vien ieguvums bija tāds, ka līdz šim riepas tika izmantotas savām vajadzībām. Līdz šim mēs izmantojām vecos krājumus samaļot un izmantojot kā jaunās krātuves drenāžu filtrācijas materiālu. Ļoti labs materiāls priekš drenāžu, inerts, nesablīvējās, bet visi šie darbi ir paveikti un vairāk nav nepieciešamības. Nu, līdz ar to tā situācija ir pamainījusies. Un starp citu, mēs vēl teiksim, pirms 1. Decembra bijām vienīgie Latvijā, kas ņēma viņus pa velti bez maksas. Visiem jau bija cenas. ZAO aprēķinājas, lai sektu riepu savākšanas izmaksas, to cena nodošanai glabāšanā varētu būt vidēji 25 lati par tonu, jeb 2 līdz 3 lati par vienu smagās automašīnas riepu. Tātad vieglās automašīnas riepām šī cena jau būs mazāka. Nedaudz šajā situācijā uzelpot var privātās personas, kuras viena gada laikā ekolaukumos varēs nodot bez maksas 4 vieglo automašīnu riepas. Izdevīgi gan tas privātajiem būs vien gadījumā, ja pēc riepu mājas par to atstāšanu turpat servisā neprasīs nekādu samaksu. Tas, teiksim, no teiksim, servisa viedokļa, nu, es uzskatu, ka tas nav pareizi. Pa klientu jārūpējas, nu, ja mēs savācam riepas, tātad tas ir patīkami, es domāju, nākšana pretī un tālāk tā ir, teiksim, jau mūsu problēma, kur mēs viņus liekam. Teiksim, ja runājam pa mums, tad es pieļauju, ka tevi mums būs papildus izdevumi. Klientam cenu kāpumu, cena nedrīkstētu palielināties uz tā pašu riepmaiņu vai kādu citu pakalpojumu. Jo, nu, tikpat labi, teiksim, tās riepas mēs smuki iefasējam plasmas maisos, kas ir, un liekam mašīnu atpakaļ iekšē. Nu, lūdzu savācat savus riepas vai, nu, mums viņas nav kur likt. Arī tāds izēja, protams. Šeit fonā jau jūs redzat, ka nu, mums viņas ir kalni kalniem un drīz jau vairs nebūs pašiem vietas šajā teritorijā, kur pārvietoties. Un tā tomēr ir valsts līmeņa problēma un mēs uzskatām, ka ZAO nav jārisina valsts līmeņa problēmas. Un šī patiesībā ir ne tikai valsts mērog, bet visas pasaules problēma. Vairs nederīgo riepu apjoms ir neiedomājams. Pasaulē ir vietas, kur veco riepu kaudzes gluži vai kā augstceltnes lejas pār cilvēku galvām. Un, lai gan ir dažādi riepa pārstrādes veidi, tās otrais tiek izmantotas celtniecībā ceļu būvē, bērnu rotaļu laukumu izveidē, no riepām tiek ražots arī sporta laukuma sagums, ASV, Japānā un Šveicē autoriepas izmanto arī kā kurināmo, aizstājot mazudu vai akmeņoglis, un ir vēl daudz dažādu citu iespēju, kur tās pēc pārstrādes otrais varētu izmantot, tik un tā nolietoto riepu apjoms ir šokējoši liels.
Šie jau ir tikai tā saucamie oficiālie riepu krājumi. Visā pasaulē ar tām pilni ir arī meži, graumals, upes, ezeri un kas to lai zina, kas notiek jūras un okeāna dziļumā. Lai mazinātu riepu kaudzes, daudz vietās vienkārši tiek sadedzinātas, taču arī ar to vidas piesārņošanas problēma jau nav atrisināta. Bet arī zemē guļam tās gluži atstāt nevar. Riepu dabiskais sadalīšanās periods ir ļoti liels – vairāk kā 100 gadu. My tires have been severely damaged. The prophecy has been fulfilled. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. Un ja palasa dažādus rakstus internetā par riepu utilizāciju pasaulē, ļoti daudzi eksperti izteikšies, ka riepām ir iespējams piešķirt otru dzīvi. Vai tās paliek tādas pašas veselas vai tiek sagrieztas, var atrast virkni vidē nekaitīgi pielietojumi. Piemēram, ceļu satiksmes drošības uzlabošanai kā aizsargu barjeras uz automaģistrālēm, tāpat arī kuģu, triecienu samazināšanai ostās pietauvojoties un citos veidos. Un redzot šos riepu kalnus rodas jautājums, tad kāpēc tās tur joprojām krājas, nevis tiek izmantotas otrreiz. Atgriežoties tepat uz vietējā mēroga problēmu, kā uzsver Ziemeļvidzemes atkrituma apsaimniekošanas organizācijā, riepu pārstrādes biznes nav lēts. Tu patiesībā tādai reālai, cik šī lieta ir pētīta, reālai pārstrādes rūpnīcai ir nepieciešams viss Baltijas apjoms. Un Baltijas apjoms jau atkal ir problemātisks ar loģistiku. Tās visas riepas sadabūt vienā punktā, vienā vietā. Bet nu droši vien, kad tehnoloģijas ir gājušas uz priekšu, risinājums jau var atrast. Bet nu šinī gadījumā mēs nebūsim tie, kas to darīs. Tā kā riepu utilizācija ir valsts problēma, iespējams vieglāk to varētu risināt, ja tā kaut kādā mērā sniegtu finansiālu atbalstu atkrituma apsaimniekotājiem. Bet kamēr viss būs pa vecam un neradīsies kādi citi iespējamie risinājumi, riepa nodošana ZAO būs par maksu. Viens variants ir, ka tā pati cementa rūpnīca varbūt pēc pāris gadiem mainīs savu stratēģiju. Otrs ir arī nu, pašiem ir visādas idejas, bet tās pagaidām ir grūti realizēt, bet varbūt pa tiem pāris gadiem kaut kas mainīsies un izmantosim viņas savas infrastruktūras, kā saka, uzlabošanā. Bet nu, vismaz pāris gadus mēs tā plānojam, kad tas nenotiksies. Un līdz ar to, nu, tās četras riepas bez maksas, ko pieņemsim, lai, nu, tās mēs vēl kaut cik šeit varēsim uzglabāt un izvietot. Bet tā kā masveidā ved no servisiem, tā tie Ziemassvētki beigušies. CSDD piedāvā Velosipēdu redzi otrā sērija. Velosipēdist, tumsā bez lukturīša, tu esi neredzams. Velosipēdu redzi laimīgu ceļu. Ir daudzi, kas arī ziemas laikā ikdienā pārvietojas ar velosipēdu, lai gan nereti par to ne visai apmierināti ir autovadītāji, bet ko gan citu darīt cilvēkam, kuram nav savas automašīnas, un kas zina, varbūt tik tiešām ar sabiedrisko transportu nemaz nav izdevīgi braukt, ne naudas, ne arī laika ekonomijas ziņā. Tad no turpmākajās minūtēs kopā ar velotreneri, balmierieti, Ārvi Piziku dosim jums dažus padomus drošai velobraukšanai ziemā. Vispirms jau galvenais, lai tāpat kā gājējs tumšajā laikā, arī velosipēds būtu autovadītājiem labi redzams. Tātad tas jāaprīko ar gaismu atstarojošiem elementiem. Vēlams tos ievietot gan spieķos, gan aizmugurē, gan arī priekšpusē. Turklāt vien paša labā velosipēdu vajadzētu aprīkot arī ar lukturīti, tā lai tumsā redz ceļu, kur braukt.
un tad jau riepas. Tāpat kā automašīnai, arī velosipēdam ir jābūt aprīkotam ar riepām, kas paredzētas braukšanai pa sniegotiem ceļiem. Bet tā kā tik plašas izvēles kā automašīnu ziemas riepām velosipēdiem nav, Arvis Fiziks iesaka ziemā savam divritenim izvēlēties riepas ar dziļāku protektoru un ar mazāku gaisa spiedienu tajās. Izmēģināju abas divas riteņas izstāsti atšķirības, kādas bija braucot tieši. Lielākā šī to, ka tam saucamais kalna divritenis, kuriem var ātrums pārslēgt. Šitais klasiskais vienā turnieks, ko brauc lielākā daļa tautas joprojām, tas ir viņam ātrum nemainās, nu. Ja sniega vairāk un tā tālāk, tad ir grūtāk viņu braukt. Bet nu riepas vienam ir platāks? Jā, riepas. Nu, būtībā ar platākām riepām jā, nav pirmais arī spiediens ir. Ziemas laikā, protams, ja mēs sapumpējam viņas ciet, tad viņas sniegā un sabraukātā sniegā viņas griežās iekšā. Viņas nav vērts vadībai, ka viņas palaiž mīkstākas. Tad ar viņām arī viņas izplašās platāks un braukšana ir vieglāka. Nu, starpība arī ir, kā es teicu, tiem ātrumu pārslēgšana, kad ir smagākas ceļas, tad uzslēdz vieglāk ātrumu, tad tev vieglāk mīnāsi. Bet šīs te riepas, kas ir otram klasiskam ritenim, tās ir šaurākas nedaudz, bet viņas griežās, ja sniegs, mīkstāks sniegs, viņas griežās cauri sniegam, un ja ir asfalts apakšā vai ciets, nu, cietais segums palicis, tad viņas vienkārši ātrāk izspiež to sniegu un jums saķerē to cieto segumu. Braukt ar šaurām vai platām riepām tas ir atkarīgs no paša velobraucēja, cik viņš prasmīgs. Bet noteikti ir jāņem vērā fakts, pa kādiem ceļiem vai ielām nākas pārvietoties biežāk – lauku ceļiem, kur tie reizi pa reizei tiek izčūrēti, un tad jau tik cik no automašīnām sniegs ir pieblietāts, vai pa ar sāli un smilti nokaisītiem ceļiem. Segums būtībā maina viss. Kāds ir tas, vai tas sniegs ir, ja viņš ir noglīvēts ciets, tad būtībā nav starpīgi nekāda. Ja viņš ir lielākā tā grūtība ir tieši mīkstā sniegā, kad ir putra saucamā, tad ir tas, nu, kā lai saka, tad visgrūtākā braukšana ir un arī sarežģītāka. Jo, ka ir putra un apakšā ciets pamats, tad labāk ir tievajām, bet ja ir, nu, sniegs un tās, tad vienkārši piemīdīts sniegs, tad ir platējām. Tāpēc, ja tā sniega kārta ir, nezinu, 20 cm, tad ir slēps jāliek pie kājām. Jā, tad ar platajām. Bet nu, viņas jau nedrīkst piepumpēt, protams, cieti. No autobraucēja viedokļa, protams, ka tas ir bīstams numurs, ja tu parasti ieraugies mēr tādu, kas tur vibrē uz tā ceļa, tad nu, ir jā, nu, ir tā kā ir, bet tā kā es braucu ar riteni, tad man savādāk, es tā situāciju savādāk novērtēju, vienkārši es saprotu, ko es viņam var gaidīt. Ja cilvēki, kas ar riteni nebrauc, noteikti, viņi nesaprot, ko tur nu īsti, viņam liekas, ka viņš vienmēr būs gar zemi, bet nu, tā ir tik trak nav. Nu, no drošības viedokļa, protams. It kā ieteicams nebūtu, bet ja arī brauc, tie cilvēki, kas brauc ar riteņu, tad mans ieteikums būtu viens, ir, protams, tie paši pilsētā trotuāri un tā tālāk pat tiem braukt, jā. Protams, tas būs pašiem drošāk, bet ja uz ceļiem brauc un tā tālāk, tad braukt nevis pa mīksto sniegu, kas ir gar malu, bet tieši, kur mašīnas izbraukuši pa to malējās liedu. Nu, protams, ka autobraucēji būs nikni pa to, ka viņš tur traucē un tā tālāk, bet viņam vienkārši tā mala ir nobraukātās liedu un viņš stabilas viņas turās uz ceļu vienkārši. Ja arī, pēcīm, putens uzputin, tad tā viens sliede mēri melna, nu, ja nav sasals ledes, viņa melna, pa tā melnā droši braukt, tas zin, ka tur nekritīs. Lai, kad iebrauc sniegā, it kā izvairoties, tad tieši tur, un tas pusotras metrs, tur kā nobrauc metru malā, bet tur nokrīt, teiksim, pusotru metru vai divu metru, tu izkrīt uz ceļa virsu, un tu esi mazai mašīnas. Tā labāk tu paliec uz tā, un tā mašīna tev apbrauks. Nē, ja viņš nolies nost, tad noiet uz divus metrus, nost no braucamās daļas, viss kārtībā, jo, nu, bet tagad, jā, bet, nu, jā, paspēj, jā, bet tagad jau ir tā, ka tajā malā ir tas sniegs tik biesas, kad viņš jau, nu, kā tu brauc, izskatās, tu jau nevar paredzēt, kas zem tās kupenes apakšē. Varbūt tur ir vecais, sašķūrētais, cietais sniegs, viņš ir sasals, un tu iebrauc tur viņš jau, tu viņu nevar. Tu uzreiz viņu atcities pret viņu tā kā pret celmu. Un viss, tas jau bīstamāk ir. Tā kā labāk ir vienu stumpie rokas, vai nu brauc pa to. Un galvenais netaisa, kā es saku, nu, ir tāda braucēja liela daļa, kas, teiksim, 3 metru robežās tā vibrē pa ceļu. Ne, tas tie arī ir, katrā ziņā nav paredzami. Vēl ziemas braukšanai ir iespēja izvēlēties riepas ar atzēm. Pareizāk sakot, vienu velosipēdu priekšējo riepu. Tās priekšrocība ir braukšanai pa aplidojušu vai sniega piebrauktu ceļu. Bīstamākais ir tas, kad parasti jau tie kritieni un bīstami momenti notiek tenī brīdī, kad priekšī es vienkārši ritens izslīd. Jo, nu, vienmēr arī visvairāk tas notiek uz sabraukāt sniegu. Tā viņas, nu, putras saucamās, jā. Tu nekad nezini, kas tur apakšā ir zem tās putras, un ziemā ļoti maz vajag, lai paslīdētu, un ja priekš ritens izslīd, tad tā meistarība nav tik liela, tad viss tad ir
nenokrist no variantiem ērgi ar zemi. Un tā, kad ir tā ražotāri iepriekšā, vienkārši tā viņa tur tev stingrāk. Un, ja aizmuguru paslīd, tas nav, tā nav liela problēma. Bet, nu, protams, arī ar ražotāri iepri nav garantija, kad... Nē, nav, protams, nav garantija, nē, nav. Kāds tas ir fakts. Cik stabils ir pats braucējs, jā? Galvenais, jā, paši braucēja meistarība, tas, tas ir galvenais rādītājs. Bet, nu, pārsvarā, jo tās ražotās riepas liek cilvēki, kas brauc, kā pēc piena, mēs saucam pēc piena braucēja, kas ikdienā brauc, bet tie, kas sportisti ir, tie ražotās riepas neliek. Un kad jau divriteni ziemas braukšanai kārtīgi sagatavots, tad nu pārējais atkarīgs no paša braucēja pieredzes. Ārvis Pizikas iesaka, bez liekas vajadzības nebremzēt un pēc iespējas mazāk izmantot priekšējās bremzes. Priekšējās bremzes nospiešas, priekšējās ritenes ar izslīdu. Bet nu, ziemā it kā, es nezinu, vai tik strauji kaut kur jābremzē. Nu, varbūt kādam gadās, bet nu, pārsvarā ir tā, kad ielas braucēja vienmēr nomet kāju pie zemes un arī kāju. Parastiem ritenim, kā šim kājas bremze ir vienkārši, tad jau priekšbremze atkrīt, kā vispār kā tā. Tas vairāk uz kalnriteņiem attiecās priekšvienas. Vēl kas ir tāds viens no galvenajiem arī slidenā laikā, tomēr salīdzinoši ātri censties braukt. Jo tu lēnāk brauc, jo tev lielāka iespēja nokrist. Jo tāpēc, kad lēni braucot, mazākais kaut kāds grumbulīts vai kaut kas tāds, vienkārši tev uzreiz tas priekšritens izslīd, tu nespēj, bet ja tu ātri brauc, vienkārši tam grumbulim pārbrauc pāri, nu viss. Ja arī drusku slīd, to ātrumā brauc, tad jau citā vietā es jau arī iepēju citu saķeru un tas tā virsma seguma mainās un vienkārši aizbrauc. Varbūt drusku kaut kas paslīd, bet aizbrauc, bet kad tā lēna brauc, tad tenī vietā dūs. Un nobeigumā vēlreiz jāsaka, ne jau tikai labi aprīkots velosipēds sniegs drošu braukšanu. Viss atkarīgs no tā, cik pats braucējs ir meistarīgs. Ja dienā nebrauc ar riteni, tad labāk nebrauc. Drošības nolūkos labāk nebrauc, protams, ja tas nu, ziem ir savādāk. Bet ja tas ir darīts un braukts regulāri, tad jau... Bet, arī nu, zin, kas ir kas. Bet nu, gadās arī, ka peldētājs noslīgs. Tā kā, nu.